Bet tagad par sabiedrības līdzdalību sarunu formātu kā tādu, jo droši vien aizdīto gadu laikā neviens vien no jums ir neklātesot bijis sarunu festivālā Lampa Cēsīs, tad, kad tas notika Cēsu pils parkā un apkārt esošajās teritorijās, vai arī daudzās virtuālajās sarunās, kuras uzturot lampas garu tika rīkots pandēmijas laikā. Es gribētu aicināt uz skatu Ievu Moricu, kur ir sarunu festivāla Lampa direktore, un kura ar jums ir gatava šodien dalīties savā stāstā par to, kā tad vadīt visus šos procesus, kad mainīgie lielumi ir nevien mainīgi, bet pilnīgi nezinām. Dāmas un kungi, Ieva Morica! Kāds prieks redzēt? Lūgtu viņu. Labdien! Kas ir mūsu laika gars? Pārmaiņas, klimata pārmaiņas, tehnoloģiska attīstība un digitalizācija, milzīgi zinātnes progress un zināšana apjoma pieaugums, ģeopolitiskie satricinājumi. Nav neviena cilvēka dzīves joma, kura nebūtu skārušas pārmaiņas. Arī pēdējie divi pandēmijas gadi ir fundamentāli satricinājuši mūsu domas par to, ka mēs kaut ko varam plānot vai paredzēt. Problēmas mainās, tās kļūst arvien sarežģītākas. Tās ir pat grūti nosaukt vārdos un aprakstīt, kur nu vēl atrisināt. Taču neskaidrība cilvēku prātiem ir ārkārtīgi grūti izturēt. Neskaidrība ir mokoša, tā rada trauksmes sajūtu. Un cilvēkiem ir dažādas taktikas, kā uzvesties neskaidrībā. Daži cenšas problēmas sadalīt pa gabaliņiem un tad to risināt, taču tādā veidā riskē pazaudēt lielo bildi. Citi atkal ir tā pārmocījušies viena pareizā risinājuma meklējumos, ka vispār nevar pieņemt lēmumu. Citi ir vienkārši dusmīgi, citi pasaka man par daudz, es izstājos. Vēlme vienkāršot un salikt pa lietas pa plauktiņiem ir tik ļoti cilvēcīga un saprotama. Taču jau pagājušajā gadsimtā amerikāņu žurnālists Henrijs Luis Mekens teica, katrai sarežģītai problēmai ir atbilde, kas ir skaidra, vienkārša un nepareiza. Un tomēr, kā varam virzīties uz priekšu? Kā organizācijām un vadītājiem pārmaiņās strādāt? Es bieži esmu sev uzdevusi jautājumu, kāds ir ideāls vadītājs. Un ilgu laiku domāju, tāds, kas visu zina. Tāds, kas var pieņemt lēmumu. Tāds, kas ir bezbailīgs, var iedot padomu, atstāj pār sevi pārliecinātu iespaidu, izvirza kopīgus mērķus, izvirza uzdevumus, komanda tiem seko un viss ir laimīgi. Nu, vadītājs kā supervaronis, kurš jau vajag, izvedīs gan organizāciju no krīzes, gan arī izglābs pasauli. Taču es nekad sevī neesmu jutusi šādu supervaroņu jaudu. Es daudzos jautājumos nezinu pareizās atbildes, es daudz domāju, es šaubos. Arī man satraukuma brīžos ir trauksmes sajūta. Un ar laiku es sāku saprast, ka mani priekšstati par vadītāju droši vien bija idealizēti. Un es esmu sapratusi, ka nevis vadītājam vienam ir visu jāzina, bet gan jārada tādi apstākļi, kā kopā ar komandu var atrast atbildes. Nevis vadītājam vienam ir jānosapņo lielais mērķis, bet gan jārada apstākļus, kā tos izvirzīt kopā ar komandu. Un lai sasniegtu šos mērķus, arī ceļš uz to ir jāmeklē kopā ar komandu. Tādēļ šodien stāsts par to, kā virzīties uz priekšu neskaidrībā, kā pieņemt lēmumus, kā rīkoties, kad jautājumi ir daudz vairāk nekā atbilžu, nebūs viena supervaroņa stāsts, bet gan saruna festivāla Lampa komandas stāsts. Šogad festivālam Lampa apritēja 7 gadi. Šo gadu laikā mēs esam izauguši no 3,5 tūkstošiem apmeklētāju festivālu pirmajā gadā, līdz vairāk nekā 20 tūkstošiem apmeklētāju 2019. Gadā. Tas bija pēdējais gads, kad mēs varējām pulcēties klātienē bez ierobežojumiem. Kad sākās pandēmija, bija sajūta, ka mums ir izrauts pamats zem kājām.
Jo viss pierastais veids, kā mēs strādājām, lai veidotu neaizmirstamu klātbūtnes pieredzi apmeklētājiem, vairs nebija iespējams. 2020. gada 13. martā, piekdienā, mēs sanācām kopā birojā un domājām, kā tālāk strādāsim. Tajā dienā pirms tam bija izsludināta ārkārtas situācija. Un bija pilnīgi skaidrs, ka liels klātienes pasākums jūnija beigās, kā mēs to bijām iecerējuši, nebūs iespējams. Tomēr mēs cerējām, ka uz vasaras beigām mēs varēsim pulcēties, tādēļ pieņemām ātri vien lēmumu pārcelt festivālu datumus. Tomēr jau tuvākajās nedēļās sapratām, ka vispār nav skaidrs, kāda būs epidemioloģiskā situācija, un vispār nav skaidrs, kad varēsim pulcēties klātienē. Un tad mēs domājām, nu labi, varbūt rīkosim tiešsaistes festivālu. Taču festivāla programmu rada vairāk nekā 200 dažādas organizācijas. Un kā tad tas tiešsaistē būs? Mēs tūkstošiem cilvēku sēdēsim Zoom. Un kāda vispār būs epidemioloģiskā situācija valstī? Un vai vispār ekonomiski mēs varēsim kā sabiedrība atļauties, ja kādas pasākums rīkot? Vai tie atbalstītāji, kas atbalstīja festivālu iepriekš, būs gatavi iet ar mums nezināmajā un atbalstīt festivālu arī tajā laikā? Vai pasākumu rīkotāji pielāgosies pārmaiņām un arī nāks ar mums kopā šajā nezināmajā ceļā? Un atcerieties, tas arī bija laiks, kad klātienēs nākt un strādāt nevarēja. Arī šī darba organizācija notika tieši saistē, kas mums arī bija jāapgūst. Un cilvēki toreiz mums teica, varbūt labāk atceliet festivālu, nogaidiet, lai pāriet šis laiks, nu neizejiet uz to risku, paskatieties, kas notiks, un tad rīkojiet festivālu nākamajā gadā. Taču mums likās, ka tādā veidā mēs nodot festivāla mērķus, ka mēs nodotu to, par ko bijām tik ļoti 5 gadus iestājušies, par aicinājumu cilvēkiem nebūt vienaldzīgiem par savu valsti, par aicinājumu stiprināt demokrātiju un demokrātisko kultūru Latvijā. Un tieši tajā brīdī mēs jau gubām tādu ļoti spēcīgu pārliecību, ka mēs nedrīkstam atkāpties, ka mēs gribam rīkot festivālu un darīsim to arī šajos ļoti, ļoti neskaidrajos apstākļos. Kā to darīt? Tajā brīdī mēs vēl nezinājām. Mēs izdarījām. 2020. Gadā, kad Latvijā praktiski vispār nenotika pasākumi, festivāls notika un bija viens no lielākajiem hibrīd pasākumiem Latvijas kultūras telpā. Ar aicinājumu būt kopā un meklēt risinājumus, neskaidrībās, grūtībās, izaicinājumos. Ar saukli pasauli mainās, sarunāšanās kļūst vēl svarīgāka. Festivāls notika 4 dienas. Bija 242 pasākumi no Lampas studijām Rīgā, Cēsīs un Rēzeknē. Un festivālu varēja pieredzēt gan tiešsaistē, gan arī klātienē studijās un 80 kopā skatīšanās vietās visā Latvijā un ārpus tās. Šī gada sākumā, plānojot 2021. Gada Lampu, atkal bija skaidrs, ka festivālam jānotiek un atkal pilnīgi neziņa, kāds tas būs. Festivāls notika. Augusta beigās divas dienas Cēsu pilsētā, 222 pasākumi, 28 dažādās vietās. Mēs pirmo reizi izgājām ārpus Cēsu pils parku un faktiski bijām visā Cēsu pilsētu vidē. Klātienē cilvēki pulcējās zaļajā režīmā, tas bija ļoti sarežģīts un izaicinošs brīdis rīkot zaļā režīma pasākumu, bet festivāls atturas tiešsaistē bija pieejams ikvienam. Un tas bija klātienē, tas bija lielākais klātienes festivāls šajā vasarā Latvijā. Kā mēs to izdarījām? Kā virzījāmies uz priekšu neskaidrībā? Kā spērām soli tumsā, nezinot, kas galā sanāks? Pirmais ir gribēt darīt. Man ļoti patīk Henry Forda teiciens, vai tu domā, ka vari, vai domā, ka nevari, tev ir taisnība. Faktiski, ja mēs kaut ko ļoti gribam, tad mēs varam atrast iemeslus to izdarīt un sev pārliecināt, ka tas ir iespējams. Ja mēs kaut ko negribam, tad mēs vienmēr atradīsim attaisnojumus pateikt, kādēļ to nevar izdarīt. Un mūsu izvēle rīkojot festivālu bija gribēt darīt. Otrais – vērtības. Kad sākām domāt par sarunu festivālu Lampa pirms 8 gadiem, mēs iedvesmojāmies no līdzīgiem festivāliem Ziemeļvalstīs. Un mēs neko daudz, pat ļoti maz varējām tā kā nojaust tikai, ko nozīmē klātienes liela pasākuma rīkošana. Bet ko mēs darījām?
Tad, kad mēs sapulcējāmies festivāla līdzdibinātāji, kas joprojām ir festivāla kodolā, Fonds atvērtai sabiedrībai dots, Svedbank, Cēs, Novada Dome, aģentūras Armadillo, Deep White, un arī pasākums rīkošanas aģentūra Chocolate Vents, mēs ļoti daudz runājām par vērtībām. Mēs runājām par to, kādēļ mēs gribam rīkot festivālu un uz kādu principu pamat mēs strādāsim. Un šīs ir vērtības, kurās toreiz nosaucām. Daram kopā. Jau sākumā veidojām festivālu kā lielu mēroga sadarbības projektu, kur nav svarīgāku vai mazāk svarīgu, viss ir līdzvērtīgi. Dažādība. Mēs esam dažādi ar dažādām idejām, ar dažādiem uzskatiem, pieredzi un vērtībām. Festivāls ir vieta ikvienam. Uzticēšanās. Uzticēties sadarbības partneriem, mazināt birokrātiju, uzticēties savām un citu spējām. Ilgs cieņpilna saruna. Tas ir gan festivāla mērķis, gan arī veids, kā mēs cenšamies ikdienā strādāt. Ilgtspēja – mazināt mūsu pēdu, ekoloģisko pēdu festivāla rīkošanā. Un visbeidzot prieks. Daram to, kas sagādā prieku, strādājam ar prieku un arī cenšamies radīt prieku festivāla apmeklētājiem. Kādēļ es tik daudz runāju par vērtībām? Vērtības ir tas, kas nosaka cilvēka rīcību, gan ikdienā, gan arī sarešķītos brīžos. Un vērtības ir gan kā ankurs, gan arī kā mūsu ceļvedis. Trešais komandas spēks. Brīdī, kad pieņemām lēmumu rīkot festivālu, es galīgi nezināju, kā mēs to izdarīsim. Bet man bija tāda milzīga paļāvība uz komandu, ka kopā ar komandu mēs to izdomāsim. Un nevis tādēļ, ka mēs būtu izcilākais profesionālis savā jomā, bet gan tādēļ, ka mēs esam komanda, kas kopā izveidoja festivālu un ik viens jūt par to atbildību. Cilvēki strādā ar saimnieka, nevis ar boss attieksmi. Un šajā salīdzinājumā boss ir tāds, kas iet un izkomandē citus, tur pretī saimnieks ir tas, kurš uzņemas atbildību, iet un dara pats. Ceturtais – sarunas spēks. Mēs komandā ļoti daudz runājam, diskutējam, konsultējamies. Mūsu ikdienas sarunas veids ir, pat varētu teikt, kā prāta vētras. Un pat šobrīd mūsu fondā, mūsu iknedēļas sanāksmēs sapulcēs, cilvēki nevis atskaitās par to, ko viņi ir darījuši, bet gan liek, teiksim, savus darbu uzdevumus apspriešanai kopējā komandā. Un lai arī katrs no mums vada vai pārauga kādu procesu, to palīdz veidot un atbalst tik viens no komandas. Un mēs arī cenšamies uzturēt tādu vidu, kur bez kautriešanās var uzdot jautājumus, teikt traks idejas, varam apšaubīt, izaicināt un arī paust savu atšķirīgo viedokli. Piektais jautājuma inkubēšana. Tajos brīžos, kad mēs jūtamies iestrēguši savā domāšanas procesā, tad atliekam to jautājumu malā, lai domas nosēžas. Pēc laika atkal atgriežamies un ar jaunu skatu sajūtu esam guvuši sev lielāku izpratni. Nevajag par visām varītēm ātri atbildēt uz sarežģītajiem jautājumiem. Tad grūta jautājumu pamarinēšana, jeb inkubēšana, dodot sev pauzi, ir ļoti, ļoti palīdzoša. Jo ir tā, ka pēc laika šķiet, ka viss sastājas savās vietās un ir pavisam skaidrs. Mēs joprojām mācamies pieņemt pārmaiņas un mazāk izsisties no sliedēm. Nu, nav tā, ka mēs vienkārši plūstam bez stresa. Taču ir skaidrs, ka viss mainās, un mēs nekad nevarēsim visu paredzēt. Tie jautājumi, kas cilvēkiem jārisina, ir milzīgi, ir mainīgi, ir sarežģīti, ir neparedzami. Taču, ja mēs spēsim viens ar otru konstruktīvi sadarboties, ja mēs spēsim viens ar otru konstruktīvi sarunāties, ja mēs sekosim vērtību kompasam, kopā darīsim labāko, ko varam, tad es tiešām ticu cilvēku spējai tikt galā ar lielajiem un sarešķītajiem izaicinājumiem. Man ļoti patīk pasakas, man tiešām patīk skatīties filmas un redzēt varoņus, kas izglāb pasauli. Bet lai viņi paliek pasakās un dara savu darbu tur. Šeit dzīvē supervaroņi ir komandas. Un supervaroņu uzvaras ir komandu uzvaras. Paldies. Paldies, Ieva.
Pirmais jautājums no manis 2022. Gadā būs? Jā. Hibrīdā Cēsīs kā? Būs. Ceram, tas būs Cēsīs. Nu, jābūt Cēsīs, Cēsīs festivāla mājas. Un DNS. Mēs nākamajā nedēļā izsludināsim datumus. Vai lampā diskutētājs ir rezonējis tālāk? Vai jūs sekojat līdz kādas izmaiņas spēja radīt lampu, vai tā ir radījusi? Jā. Izmaiņām jāskatās līdz ilgtermiņā. Un tas mēs redzam daudzas lietas, kas ir tikušas runāts lampā, tiešām ar tām ir arī sekojušas konkrētas izmaiņas. Un, piemēram, pirms vairākiem gadiem bija ļoti spēcīga programma par galvas sāpēm, par migrēnu. Un tur uz vietas bija cilvēki, kas juta vēlmi par to kaut ko vairāk darīt un faktiski vienojās arī biedrības jeb asociācijas dibināšanā. Un tas ir viens mazs piemērs. Bet es domāju, daudzās lietās sarunu rezultāti, respektīvi, viņi kaut kur nosēžās, un tā informācija, tad, kad viņi svarīgi un būtiski, tad viņi atnāk pie mums, un tad mēs atkal kaut ko ar to darām. Kāpēc tieši Cēsis, un vai vienmēr būs Cēsis? Jā. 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 Kāpēc? Cēsis un tieši saiste. Nu, kā mēs Cēsis iepriekšējā sesijā izrādās izstrīpojām no Eiropas kultūras galvaspilsētas. Jā. Jā, mums ir tiešām mīlestība. Pret Cēsīm. Kāpēc Cēsis? Mēs arī daudz par to esam stāstījuši. No tad, kad mēs vēlējāmies rīkot festivālu, mums bija vēlme, ka tas nav gluži galvaspilsētā, ka cilvēki izbraukt ārpus Rīgas un tā arī mentāli pieslēgtos un fiziski tam, kas tur notiek. Un mums acu priekšā bija vienkārši Cēsu parka bilde. Un tad mēs jau sākām domāt, nu varētu Cēsīs, jau pāris cilvēkiem teicām Cēsīs un sapratām, ka mēs jau vispār neesam Cēsmēri par to runājuši. Un tad, kad mēs aizbraucām pie viņa stāstīt par šo ideju, viņi bija tik atsaucīgi. Un faktiski tas arī tās hrestomātisks stāsts Cēsmēris, viņš neprasīja kā dēļ, bet viņš piegāja pie sienas, viņš noņēma kalendāru, viņš atvēra vaļā. Un viņš teica, nu, paskatāmies, kuros datumos tad jūlijā tas varētu notikt. Un Cēsu iesaiste atbildība, tāda proaktivitāte, enerģija, uzticēšanās, kas nāk nu, no pilsētas visiem iedzīvotājiem, es pateiktu, tā nav tikai pilsētas vadība. Tas ir tas, kas mums arī faktiski nu, uztur to lāmpas ugunskuru. Vai komandājums vienmēr tad valdīs vienprātība par virzīšanos tālāk neskaidrībā? Nē. Protams, nē. Es jau arī teicu, ka mums ir tāda vide, kur mēs varam nu, izaicināt tomēr viens otru. Nu, pavisam svaigs piemērs. Mums maz brītiņu atpakaļ notika iekšā komanda. Mūsu komandā arī diskusija, vai būtu labāk rīkot festivālu piekdienu un sestdienu vai sestdienu un svētdienu. Mums nebija vienprātība. Un tad mēs arī pavaicājām cilvēkiem Facebookā, kā jums šķiet, kā būtu ērtāk piekdienu vai sestdienu un svētdienu. Atkal nebija vienprātība, apmēram uz pusēm tie viedokļi dalījās, tā kā mēs par to joprojām turpinājām runāt, nu mēs šobrīd esam palikuši pie tās domas, ka mēs paliekam pie piekdienas un sestdienas, bet nu tādas, teiksim, tādas sarunas un doma dažādība, nu tā ir vienkārši tā ir ikdiena, nu tas mēs jau nepūšam visu vienā stabulē, bet mēs spējam vienmēr nonākt pie kopsaucēja. Jūs jau pieminējāt jau Skandināvijas pieredzi šādu festivālu rīkošanai jautājums, vai kaimiņos ir šāds analogs festivāls, varbūt jūs varat uzreiz šito eksportēt Lietuvu, Igauniju, ja viņiem nav. Jā. Mums ir kā, mēs zinām, ir, mums. Ir. Arī ir. Igauņiem ir festivāls, Igauņi mazliet pasteidzās, Igauņiem ir šis jau bija 10. Festivāls. Lietuvā arī, Igauņiem notiek Paidē, arī tāds skaista vieta. Lietuvā arī ir bijis festivāls, bet tagad pandēmijas laikā iepauzēja. Nu, dod Dievs atsākt. Nu, milzum daudz dažādu jautājumu. Es domāju, ka ar Lampas komandu varat sazināties ar Ieva Arīdzenu, pajautāt, kas tieši mainījās, ko tieši gribējāt vēl papildus noskaidrot. Mums bišķi trūkst laika. Jā, paldies! Ieva Moritz, dāmas un kungs!